nereāli karsti ir īstenībā. Aizies priekš bišķiņās. Pai 5 metrus uz priekšu un uztais bildi. Nu nē, nu te uz priekšu 5 metrus pai un uztais tad. Pai 5 metrus uz priekšu un uztais bildi tad. Vienkārši viņu apbrauksi apkārt, jo viņš saka, ka viņš nav drošs par savu ātrumu. Es arī īsti neesmu. Es arī esmu pirmo reizi. Abi divi viņi nav droši par saviem ātrumiem. Es jau priecājos, ka es esmu pēdējais. Lai paliek tā roči ar to tur, vai pārunāt, viņš no, pēc brauciena jau ir noņēmis ķiveri. Ar zaļo? Jā. Yeah.